Pārbaudīts ķiploku grauzdiņu ražošanas process, pārbaudītas ražošanas telpas, kā arī fasēšanas telpas, un darba zonās un vietās metāliskās skavas. Pakaži, apzēdzinā? O, tad pakaži. Es imja i familija, skaži. Tvojo? Tvojih ne znaju, izvini. Ты скажешь, что я дурак, я тебе башку разобью. Да, я напился, что не могу, что ли, блядь? А? И вот это вот в новостях, да? Буду ждать.